Ikgadējā izstādē lauksaimniecības un meža tehnika Lauku sēta 2018 izstāžu kompleksā Rāmava kļūst arvien populārāka. Šorudeni izstādē piedalījās 258 dalībnieki. Bija plaši pārstāvēti gan jaunā lauksaimniecības un mežsaimniecības tehnika un tehnoloģijas, gan arī Latvijā vēl neredzēti zīmoli. Īpaši vairāk nekā iepriekš ir redzama tieši mežsaimniecība, dažādiem materiāliem un meža mašīnām, kuras šeit redzamas 5 dažādu ražotāju, un arī transporta sadaļa un komunālā industriālās tehnikas sadaļa. Tā kā tas ir tās jomas, kas pamazām aug un kļūst plašāks tieši izstādē rudenī. Te ir tas labums, ka var noklausīties dzīva inženiera, dzīva konstruktora, pārdevēja stāstījumu. Īpaši atzinīgi tiek novērtēts tas, ka izstādes ietvaros notiek apmācības. Izstāde, man liekas, iet pareizā virzienā, ka ar katru gadu vairāk organizē seminārus, tikšanās dažādas, kur var apmainīties ar domām, gūt kādu pieredzi, gūt jaunas atziņas. Lai varētu labāk saimniekot, lai varētu pielietot jaunākās tehnoloģijas, jo citādi mēs noteikti to attīstību tādu strauju nepanāksim. Mēs katru reizi skatāmies, kas ir aktuāls un kas notiek gan mežsaimniecībā, gan lauksaimniecībā, lopkopībā, un mēģinam izveidot šo te semināru un izglītojošo programmu tādu, lai tas ieguvums no apmeklējuma, no izstādes apmeklējuma būtu pēc iespējas lielāks. Un es domāju, katrā stendā, katrā firmas pārstāvju vietā ir noteikti daudz informācijas un daudz zināšanu, kā varētu saimniekot tālāk un attīstīt savu darbību. Un, protams, šie te semināri un diskusijas, tas ir tikai tāda pievienotā vērtība tam visam pieredzes apmaiņai. Šogad izstāde Lauksaimniecības un meža tehnika Lauku sēta 2018 norisinājās jau 27. reizi.